Trio Palladio koncerti ir īpaši. Nevien tāpēc, ka mūziķu violinieca Sevas Bindaris, čelistes Kristīnas Blaumanis un pianista Reiņa Zariņa radošie ceļi vairāk aizrat pasaulē, bet īpašais ir viņu izcilais talants. Mūziķi satikās pirms 8 gadiem un izveidoja kamerānsambli. Mēs esam kļuvuši kaut kādā ziņā brīvāki, man liekas, arī iekšēji. Līdz ar to ir tāda uzticēšanās gan viens otram, gan arī sev, zināmā mērā. Jā, un tu jau nevar, tas jau automātiski nenotiek. Tur nav nekāds īsais ceļš uz to. Tur ir laikam jāpaiet kopā. Katrs no mums jau zina, kam mēs dodam tomēr muzikālu priekšroku. Mums tāds vienojošais faktors vienmēr ir Beethovens, to mēs esam, manuprāt, gatavi spēlēt vienmēr, kad vien ar izdevību. Lielupes krastā mazajā mežotnes pilī 9. septembra vakarā skanēs Ludviga van Beethovena klavieru trio, Kristapa Pētersona nakts un Johannesa Brāmsa pirmais klavieru trio. Brāmsa trio viņiem pašiem ir radošs jaunums. Ar Brāms ir jābūt ļoti uzmanīgam, lai tā lielā emocija, kura tur grūzda apakšā, lai viņu tādā nestilistiski piemērotā veidā, lai tas neņem virsroku. Un tas ir Brāmsā ļoti grūti, tādēļ, ka viņa emocija vienmēr ir ļoti, ļoti cēla un ļoti majestātiska. Tur ir nost tās visas jaunības trakās jūsmas un visi tie citāti. Tagad tas ir iekšēji gruzdošs, bet ļoti gruzdoši, un dažbīd ir tā, ka pilnīgi to intensitāti panest nevar, cik tas ļoti ir spēcīgi. Katrā koncertā Trio Palladio ietver latviešu mūziku. Šajā reizē izvēlēts Kristapa Pētersona opus Nakts. Citas uzrīkstēšanās, jo mēs vienkārši to fragmentiņu, kur mēs mēģinājam, tur bija mantanī mirklī jālasa tieši šīs portugāļu dzēnieces rindas no šīs dzejoļa nakts portugāļu valodā. Tā kā japāņu haiku tādas izjūtas, daži fragmenti gluži nesaistīti. Nu, kā tas ir naktī, kā tas ir sapņos? Tā saldeni rūktā lieta, ka mēs pa ratē reizē tās sanākam un ir foršas tiešām. Un tad atkal mēs čik un izšķīstam uz visām pusēm un tāda ir pašlaik arī dzīves situācija, ka katrs savā valstī mēs dzīvojam. Trio Palladio meistarību iedvesmo, un nokļūt viņu koncertos ir liela vērtība. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.